Tagad tādi laiki. Taupa visi. Un pareizi dara. Citādi mēs visi no šitā neizklūsimies. Ja tu jaungadā iededzinās par vienu svecīti mazāk, diez ko daudz neietaupīsi. Bet ja tu katru dienu visu gadu izējot no istabas izslēgsi gaismu, tad gan ietaupījums būs jūtams. Tāpēc ir jēga taupīt, ja tas jādara bieži. Tāpat arī autotransportā, kurš gan var vairāk ietaupīt nekā tas, kurš katru dienu nobrauc simtiem un tūkstošiem kilometru. Tāpēc drošas braukšanas skola ir nākus klajā ar jaunu ekobraukšanas programmu tieši kravas automašīnām. Vai taupīgi braukšana lielajai mašīnai atšķirās no vieglās mašīnas? Ir dažas nelielas atšķirības, bet tā labā ziņa ir tāda, ka lielā mašīnā ir lielākas summas, ko mēs varam iekonomēt. Un mēs tā esam rēķinājuši, piemēram, uz 100 tūkstošiem nobraukto kilometru, ko nobrauc smago mašīnu, principā arī iekonomēt apmēram 3000 lati. Iedomājieties, tāds milzīgs auto, lielākajam no kuriem ir pat 13 litru motors. Tur katrs nieka pedāļa piespiediens izraisa ekoloģisku katastrofu, tas ir izdarīts nelaikā. Te ir jēga mācīties taupīt. Vienīgi vai pašam šoferim rūp degvielas patēriņš. Visi mēs plus minus zinām, ka naudiņa tas ir vislabākais mērķis, ko viņš var sasniegt. Un viņš, ja viņš ekonomies, viņš dabūs labāko naudiņu vai prēmiju, vai nu, dažādu veidu varianti, kā ieinteresēt šoferi. Visgrūtāk laikam ir iemācīt ko jaunu, pieredzējušam un pašpārliecinātam šoferim. Es negribētu, piemēram, kaut ko mēģināt iestāstīt taksometru vadītājiem, kuri pārsvarā auto vada šaušalīgā stilā, un vienīgais, ko viņi labi māk, ir sēdēt pie stūras un gaidīt. Taču kravas autovadītājiem būs jāapgūst ekonomiskas braukšanas pamati, un te noteikti palīdzēs drošas braukšanas skola. Daļa šoferi ar pieredzi, viņi tā, ai, nu, ko tu man pastāstīsi? Es tik daudz gadus nobraucu, es zinu, ka braucu. Bet vai tas ir tā, vai tā nav? Es zinu, ka lielākā daļa tā nav. Pirmie šī iniciatīvai pieslēgušies Volvo pārstāvi Latvijā, kuriem arī rūp ekoloģija un ekonomija. Nu redz, daži jau taupa, bet jūs padomājiet, varbūt, ka arī jūs autoparkā ir vieta kādai ekonomijai.